Čau visiem! Čau visiem! Un esiet sveicināti un tik tiešām ļoti lieli, superīgi sveicieni šajā piekdienas. Ne? Mums ir šodien piekdiena, darba nedēļa jau rīt uz otru pusi. Mēs esam šeit. Rīgas Stradiņu universitāte ir atbraukusi uz Ķīpsalu. Un šodien esam izstādē skola 2024, kur tiekamies ar topošiem studentiem šobrīd, gan vēl skolāniem, bet noteikti tiem, kurus jau iespējams septembrī, iespējams jau pat laikam... Kā tu mēs ļoti gaidīs. Mēs ļoti gaidīsim, īsāk sakot. Augusta beigās. Jā, tieši par to es domāju teikt, jo nu, šobrīd jau zinība diena ir skolā, tā tagad būs nedaudz jāpiemirst un jaunā jābūt vismaz plus mīnus nedēļa ātrāk. Man jā. Mums arī pirmajā semestrī sākās 29. augustā. Un viss tā forši plauka lapiņas vēl tur zaļas un tā. Un... Saulīte spīdēja un kādi plus 25 grādi pareiz. Bija ik pa dienu. Bija. Un, jā, bet nu šobrīd jau gremdējotos varbūt tādās nostaļģiskās sajūtās. Es teiktu, ka pavasaris jau te pat ir pie durvu sliekšņa. Tūlīt sāksies kalendārais marts un tad jau es domāju arī pavasaris. Mums gan varbūt studentiem un, protams, arī jums skolēniem nedaudz saspringtāks periods, bet tad jau vasara. Un kas zina? Vēl pāris mēneši un tad jau jūs redzēsim šeit ar Rīgas Stradiņu universitātē. Kādi jums bija jautājumi tad, kad jūs gribējāt stāties universitātē? Man bija, pirmais mans jautājums bija, ko es vispār vēlos. Kādi būs mani nākotnes plāni? Nu, vispār, pats galvenais jautājums bija, ko es vēlos. Ko man darīt? Kā man uzlabot manu kā nākotni? Būt. Jā, kā būt? Vienmēr jautāju mammai, tētim, ko man darīt. Viņi man kaut ko ieteica, bet nu tomēr es izvēlējos savu ceļu un tagad esmu šeit. Jā. Stradiņu universitātē un šeit Ķīpslā. Kā tev patīk šī izvēle? Es teiktu, ka sākumā bija diezgan sarežģīti. Nemelosim. Bija ļoti, tā kā esmu no citas pilsētas, bija ļoti grūti vispār pierast pie šīs rutīnas, pie Rīgas, pie tās visas atmosfēras un jaunās universitātes, teiksim tā, skolas un jauni kursa biedri, jauni, teiksim tā, klases biedri un bija sarežģīti, bet tad kaut kā laiciņu, solīt laiciņu, pa solītim, tieši tā, mēnesi pa mēnesi, eseju pa esejai, vai ne? Jā, referātam, un tad mēs iepazināmies tuvāk ar maniem foršajiem kursa biedriem. Vēl viens, te vēl kaut kur staigā mans kursa biedrs foršais, un es nezinu, un viņi kaut kā, manuprāt, apkārtni ļoti ietekmē to, cik tu labi jūties, un tāpēc viņi patiešām uzlaboja manu to studiju gadu. Un tagad, nu, protams, ir sarežģīti, ir savi mīnusi varbūt kaut kur, bet nu tomēr man ļoti patīk. Jā, mums ir ļoti daudz iespēju piedalīties dažādos pasākumos, piemēram, šeit. Kā arī mums būs 13. durvju diena. Tieši tā. Uz kurieni mēs jūs arī visus ļoti mīļi gaidām, aicinām un cenšamies. Un cenīsimies arī jūs tur ieraudzīt un, protams, uzklausīt. Tieši tā. Un tas notiks 13. aprīlī. 11. no rīta sāksies. 13. aprīlis. Visi ierakstēt savos kalendāros 13. aprīli. Dzirciem iela. Durvis būs vaļā. Durvis būs vaļā. Visas iespējamās. Nāciet droši. Mēs jums rādīsim, stāstīsim. Jūs sagatavojiet, protams, savus jautājumus. Tā kā kārtīgi varēsiet iepazīties ar Rīgas Stradiņu universitāti. Es domāju, ļoti unikāla iespēja. Kur, kā jau, jā, tieši tā. Jā. Un, kā jau tu minēji, visas durvis vaļā. Un es domāju, tas patiešām palīdz saprast, izvēlēties to savu izvēli. Un tad jau var mierīgi un droši sirdi augustā nākt uz Rīgas Stradiņu universitāti. Jā, varbūt... Mēs arī tur būsim. Jā. Jūs mūs arī satiksim, tā kā es domāju, mēs nekur nepazūdām. Nu, mēs ļoti atvarājies. Es vēlētos no Maris uzzināt. Tu nesen, teiksim, tā sāki studēt. Kā tev sākās tavas studijas? Jā, man studijas, es arī atminos šo te 1. augusta, gan pēdējo nedēļu, kas tātad iekrita pašā augusta nogalē. Tolaik varbūt bija tāds neliels kultūras šoks. Ja mēs salīdzinām to skolas gaidu, skolas ritmu, tas bija nedaudz citādāks, bet es sacītu, ka varbūt sākums, varbūt arī līdzīgi kā tev arī bija tādiem nedaudz izaicinājumiem un savā ziņā varbūt kādiem pārsteigumiem piesātnāts, bet arī solīt pa solītim iejutos vidē, sapratu, cik tomēr es esmu privilēģēts šeit būt Rīgas Stradiņu universitātē un arī šķieta kursa biedri, kas tev ir kā atbalsta plecs, palīdz, iedrošina. Arī varbūt jā situācijās, kur tas ir patiešām nepieciešams. Un varbūt arī sākumā par runājot, es atminos 1. lekciju, tā bija ievads studijās un specialitātē. Un lekcija vēstīja par plaģiātu.
Un to es tā ļoti, ļoti, ļoti pilnīgi atceros. Nu, jā, es tā arī varētu sacīt, kas, protams, ir akadēmiskajā vidē pilnīgi normāli, ka mēs, protams, veidojam paši savu oriģinālu saturu gluži, kā šeit mēs to darām studentu medijā skaļāk, tāpat arī, protams, akadēmiskajā vidē skola, universitātes solos, bet, protams, tas varbūt nedaudz sākumā tā, labi, tā atsaucis, tā, kas man ir jādara, tā atsaucis jābūt precīzām, pareizām, un par to visu varbūt sākumā tā vajadzēja piedomāt, kas, protams, arī bija, varbūt, zinātniski pētnieciskajā darbā un skolas vidē, bet universitātē tas tiek akcentēts un absolūti pareizi daudz biežāk. Par atsaucēm runājot, tā ir viena no lietām, ko es noteikti esmu iemācījusies universitātē. Visur pirmkārt meklēt atsaucas, ja tu lasi kaut ko, tu meklē atsaucas un pārbaudi šīs atsaucas. Otrais, tu arī pareizi uzraksti savas atsaucas. Un lai arī ko tu pateiktu, tev vienmēr aiz pastnu, ja tā nav tava oriģināla doma, tad vienalga, ko tu pasaki, tev aiz tā vajag būt atsaucēji. Un ja tu nevari atrast tam, ko tev galvā ir doma, un tu saproti, ka to kāds ir teicis, bet tu nevari atcerēties, kur tu to izlasīji, tad neraksti. Jo aiz visa vajag būt atsaucēm. Jo tā ir, protams, arī, manuprāt, vienkārši nu, tādā tīri elementāra cieņa pret to cilvēku, kas ir ieguldījis savu laiku, darbu, rūpes, arī zināšanas sūri grūtā ceļā varbūt iegūtās. Un tad ir, manuprāt, radošumu absolūti, un tāpēc, manuprāt, ir pavisam, pavisam ierasti un parasti vienkārši atsaukties. Jā, jāatceras, ka vienmēr ir autoritiesības. Jā, tās arī ir ārpus, protams, akadēmiskās vidas un universitātes arī ļoti, ļoti, ļoti svarīgas. Un, protams, arī šobrīd tas mākslīgais intelekts un arī, tepat arī, cik atminos X-ā, tagad mūsu sociālajā medijā pamanīju, kāds dienas atpakaļ to, ka ir izveidots tāds ļoti latvisks zīmējums, kas ir radīts ar šo Midjourney, vai pat arī DALI, es gan piemirstu to precīzo nosaukumu, bet īsāk sakot tad mākslīgā intelekta šo rīku, kas spēj radīt šīs fotogrāfijas. Un tad ir jautājums uz ko, lai atsaucās uz to autoru, kas ir varbūt ieguldījis tās vairākās stundas, lai izveidotu caur šo rīku, vai uz to rīku to atsauci. Protams, es domāju, arī mākslīgais intelekts būs karsta tēma arī turpmāk. Es patiesībā ļoti interesanti, tu atklāji tādu ļoti interesantu tēmu par to, kā atsaukties uz mākslīgo intelektu. Kas tur ir tas īstenā, ne tas autors tam visam?